Aizvadīties brīvdienās, nu jā, tas Latvijā ziema atgriezās. Jā, bet pēc spēcīgā putaņa, nu jau atkal ir tikpat kā visu Latviju klājas sniegs, nu pastiprinājies arī sals. Bet kādi tad laikapstākļi ir gaidāmi šonedēļ, varbūt arī mazliet tālākā perspektīvā, to lūdzam mūsu kolēģiem Tomam Vricim iezīmēt. Jā, nu varbūt ka to sniegs tomēr kāds kurzemnieks teiks, nu es neko neesmu redzējis, nekādas sniega kartiņas man nav izveidojusies manā galā, nu kā tad ir tā aktuālā situācija sniega kart. Kurzemē dažiet sniega tiešām ir mazāk, bet putens skār visu. Latviju no gaisa krita vismaz Liepājas pusē, tūlīt apskatīsim sniega karti. Liepājas pusē tiešām sniega karta nav pat 1 centimetru biezi, redzams tur piekrastē dažas tās zonas zaļā krāsā ap Pāvilostu Liepājas pusē un Zemgales dienvidos Bauskas novadā arī sniega ir pavisam maz tā ap 1-2 centimetriem, bet tie violetie toņi norāda uz sniega biezumu 10 centimetru un vairāk, tātad Talsu apkārtne, Ziemeļkurzeme un protams Vidzeme no Rīgas puses braucot uz Vidzemi faktiski Siguldi iezīmē tādu robežu joslu. Siguldā ir 30 cm sniega, Vidzemes augstienē ap 40 cm un tāpat arī Alūksnē. No novērojuma stacijām tiem punktiem Latvijā, kur mēra sniegu, ir tieši Alūksnē visvairāk sniega 42 cm. Bet šī karte, jārēķina, ka kopumā tā nav izcili precīza, jo tas bija putenis. Tas ir to sniega kārtu savilcis dažādā biezumā visur, un sniega biezums var atšķirties pat ļoti nelielā attālumā, bet nu, tā ģenerāli raugoties, protams, Latvijas austrumos saglabājas 20 līdz 40 cm sniega. Ja vēl pirms nu, burtiski pāris nedēļām likās, ka pavasaris jau tepat rokas stiepiena attālumā, tad tagad ar sniegiem, kas atnākuši, tā sajūta pavisam ir pazudusi. Kā tad ir tās iepriekš izteiktās prognozes, ka marts, diemžēl būs augsts. Joprojām paliek spēkā? Jā, paliek spēkā. Šobrīd jautājums, kurā brīdī būs tas lūzuma punkts. Iepriekš izskatījās, tas varētu būt 12. 13. marts. Šobrīd izskatās, ka tomēr vēl vēlāk varētu nākties gaidīt, jo tieši šonedēļ mēs atkal piedzīvosim divus ciklonus. Pirmais ieradīsies trešdien. Atkal situācija diezgan līdzīga tam, kāda bija sestdien, nu, putenis ne tik briesmīgs, ne ar tik stiprām vējbrāzmām, bet vienalga ap 20 metriem sekundē sniega kārta pieaugs par vairākiem centimetriem. Un pēc tam nedēļas nogalē atkal uz brīvdienām. Lieliski laikapstākļi. Sestdien arī stiprs vējš un daudz nokrišņu. Un gaisa temperatūra visu nedēļu pēcpusdienās būs tāp nulli Latvijā. Dažviet tad viegli plusiņi īslaicīgi kusīs. Bet naktīs gan valdīs stabils sals un dažās naktīs, piemēram, nākamā nakti, kad debesis vairāk skaidrosies, tad vēl izskatās nakts uz piekdienu, kad būs mazāk mākoņu. Austrumos vietām atkal zem mīnus 10 grādiem. Tāda visa šī nedēļa, katru dienu tātad sniegs, sestdien un trešdien stiprāks. Nu, tagad lielas izmaiņas laikapstākļos nebūs. Un noteikti gribu atgādināt autovadītājiem. Brīvdienās bija arī smagas autoavārijas. Tie braukšanas apstākļi, piemēram, šodien arī var ļoti strauji mainīties. Snikšana lokāla, īslaicīga, stipra sauli īsā brīdī nomaina sniegs un putenis, un ja brauc ar lielu ātrumu, tad tas sniega valnis, kas pēkšņi uz ceļa var uzrasties, vai redzamība, kas burtiski pusminūtes laikā viss priekšā kļūst balts, nu, noteikti vajag izvēlēties piemērot braukšanas ātrumu. Ko šie laikapstākļi vispār iezīmē plūdu riskos, jo nu, mēs jau skaidrs atceramies gadu sākām ar situāciju Jēkpilī, tās apkārtnē kāda pat labāna situācija. Šobrīd joprojām ir spēkā brīdinājums par plūdiem tieši Zeļķu apkārtnē, kas ir starp Pļaviņām un Jēkpili, bet pēdējās dienās ūdens līmenis ir stabili kritis, jo līdz ko sals mazinās, tie vīžņi un ledus neveidojas. Tas sablīvējums, kas ir izveidojies, tajā atrodas izskalojuma un ūdens sāk lēnām aizplūst projām. Bet ņemot vērā, ka šonedēļ atkal naktīs sals Latvijas austrumu pusē, turpat Jēkabpils un Pļaviņu apkārtnē būs ap mīnus 10 grādiem, tā situācija būtiski nemainīsies, bet es negribētu vēl teikt, ka pasliktināsies. Es domāju, ka to atrisinājumu, to kulmināciju mēs vēl sagaidīsim visticamāk tajā brīdī, kad sāks kust lielie sniegi, jo februārī tomēr izskatījās, ka pavasaris nenāks ar lielu sniegu kušanu, jo nebija jau vairs kam kust daudziet Latgalē. Tagad atkal sniega krājumi Daugavas basēnā ir ļoti lieli. Ja ziema ievelkas Latvijas austrumdaļā un pavasaris nāks strauji, sniegs kust strauji, tad arī plūdu risks palielināsies, tā ka joprojām tas stāsts nav beidzies. Tas nav beidzies, atrisinājums būs noteikti, jā. Bet nu, nedaudz vēlāk. Jā, paldies Tomam par šo plašāku ieskatu. Paldies. Šai dienai gan šai.